Pirmās rapša kravas kooperatīva Latraps Elējas pieņemšanas punktā ieripoja jau pirms divām nedēļām, un šobrīd jau pilnā sparā būtu jāsāk skviešu pļaujai. Tomēr uzņēmumā šodien valda ražas novākšanas laikam neierasts klusums. Šobrīd rapšu kulšana, es teiktu, ka lielākā daļa jau ir beigusies ziemas rapsim. Vēlākās šķirnes vēl ir palikušas galvenokārt ziemskviešu, bet šobrīd, jā, kā mēs redzam, laika apstākļi pārlieku nelutina zemniekus un līst ļoti daudz. Pašlaik ir grūtības vispār tikt uz lauku, lauki ir pielīšas, slapji, kombaini grimst. Daudz vietas zemgalē jau iepriekšējās Lietavas un vēža labības stiebrus sagāzušas sveldrē, kas nevien apgrūtinās to novākšanu, bet arī mazinās graudu kvalitāti. Šīs Lietavas var ietekmēt graudu kvalitāti arī pārējos laukos. Ir bažas, ka kviešiem varētu būt krišanas skaitlis skrities. Tas nozīmē, ka automātiski no pārtikas tie būs vairs tikai lobarības graudi. Tas diezgan liels trieciens cenas ziņā. Arī zemnieku saimniecībā Eriņa, kas ir viena no lielākajām graudu audzēšanas saimniecībām Bauskas novadā, kombaini gaida mirkli, kad varēs iziet druvā, kas mēs saimniecībā katrs bunkurs šogad ir teju vai jānozog no lietus. Kvalitāte pagaidām vēl nesot kritusies, bet jau šobrīd ir skaidrs, ka liela peļņas daļa paliks kaltē, jo pie šādiem laika apstākļiem var nākties graudus kaltēt pat trīsreiz. Pēc pagājušās kulšanas mēs kaltējam divas reizes raps, jo kā viens liels uzņēmuma vadītājs teica, tā ir fizika, jo mitrumu nevar no grauda atraut uzreiz, viņš jāatraut pakāpeniski, vai no grauda, vai no rapša. Līdz ar to, ja kaltē trīs reizes, tas jau ir jau pie pašizmaksas jau viss jau. Tiek lēsts, ka ražas novākšanai nelabvēlīgie laika apstākļi peļņu saimniecībām samazinās par apmēram 20%, un tas ir pie nosacījuma, ja kalte ir sava.